Re! Viss ēters ir te! Sarmītes Māliņas un Kristapa Kalna izstāde tagad ir visu laiku izvietota divās ēkās Kuldīgā – Mākslas namā un Mākslinieku rezidences galerijā. Ja sākotnēji bijusi doma šeit atvest kopdarbu tūlīt, kas bija skatāms Mākslas stacijā dubulti, tad tā pielāgošana jaunajām telpām izaugusi par jaunu izstādi, jaunām sajūtām un jauniem darbiem. Kristaps Kalns atzīst, to ietekmējis arī pandēmijas laiks, vairāk rosinot runāt par to, kas ir tagad, lieki neprognozējot un negaidot, bet reflektējot par esošo. Mēs attīstījām Jūrmalā sākto rombu tādu to virzienu, ja tur mums tas tikai sākās, tad šeit mums jau no tām figūrām, ko tur var redzēt, mums jau viņi sāk dzīvot tādu, tā kā tādu jau izvērstāku dzīvi, dažādus dvēseles stāvokļus, mieru, nemieru, dienu un nakti. Tas tāds cilvēka mūžs, kad katru mirkli liekas, ka tas ir vissvarīgākais, kad tu dzīvo. Kad tu esi bērns, tad liekas, ka pieaugušā pasaule tas ir pilnīgs tukšums. Un tad, kad tu pieaudz, tad liekas atkal, ka bērnu vecums ir tāds. No, tas ir nozīmē, ka tagad ir visu laiku, kad tu izdzīvo to laiku. Izstādes darbi papildināti ar fotogrāfijām. Viena ir Kristapa Kalna fotografēta pārējās no mākslinieku privātiem albumiem. Katrā ir fiksēta kaut kādi cilvēki augstākie punkti. Tā kā šī līgava pie ziedošā koka. Kas, man liekas, pati pilnība fotogrāfijā. Pandēmijas dēļ izstādes pirmā diena bija ar ierobežotu cilvēku skaitu. To galvenokārt aplūkoja mākslinieku radinieki. Kristapa Kalna tētis Dainis Kalns neslēpa, ka izstādi uztver ar personīgu aizkustinājumu, jo vienā no fotogrāfijām redzama viņa mamma. Te ir tāds sakausējums, modernais ar antīko. Ja? Nu, antīkais man ļoti saist un pa to moderno, tad būs jājautā. Parāda, ka arī vienkāršās lietās var ieslēpt ļoti daudz domas, idejas, un arī katrs pats var tieksim, atrast kaut kādu pārdomu stīgu, redzot konkrēto mākslas darbu. Izstāde Kuldīgā būs skatāma līdz 28. novembrī. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.